šķiet, ka šis pasākums varētu iet vēsturē kā tas apgādes vaiņas ABC pasākums, kuram ir visgarākais nosaukums. Patiesībā sakot, ir pat veseli trīs nosaukumi, kā jau jūs redzējāt, atrasts tulkojumā. New York, Toronto, Rīga, latviešu fantastikas ceļš. Stāsts ir par tādu Emīlu. Emīlam ir 14 gadi, un viņš dzīvo ne Latvijā, kaut kur citur. Un viņam ir bijis diezgan daudz problēmu, un viņam ir iedots kā draugs, labais draugs, kas ir šis jaunais produkts, kas ir tāds robots. Un vai dažādi iemesli dēļ viņam šie roboti nepatīk. Viens, kas ir ļoti iespaidojis šeit. Emīlam tēvs ir latvietis, bet es izlēmu, ka tas ir vienīgais teikums gandrīz, vai kas ir grāmatā. Tēvs ir latvietis, bet viņš acīm redzot ir atbraucis uz kaut kur ārzemēs, tā it kā gandrīz Ziemeļamerika, un viņam latvietība nav īpaši svarīga. Vai faktiski, kad es šo grāmatu rakstīju, viņi ir domāt 12 līdz 15 gadīgiem, man arī likās, ka man vajag iesvaidīt, nu, lai būtu tāds audzinoša daļa. Un ka ir, lai pastāstītu drusku par robotiku kā tā. Un grāmatā arī parādīsies tie cilvēki, kas ir tie lielie novatori pašlaik robotikā. Es redzēju zīmīt atdot to mani garie svītrainie nagi bunga bungai pa Emīlu soli. Man nav nekāda zīmītas, viņš parādīja plaukstas. Adeleta un Vaka skolotāji nopētīja Emīlu kā zem mikroskopa lēcas novietotu sugas īpatni. Ja šeit būtu tavs labais draugs, es acu mirklī noskatītos ierakstu un uzzinātu patiesību, saka skolotāji. Tā ir ielaušanās manā privātajā dzīvē, Emīls aizrādīja. Vai tu zini, kas notiek ar negatīvi noskaņotiem cilvēkiem, skolotāji piedraudēja, tērauj augstā balsī? Un jā, tā ir zinātniskās fantastikas stāstu tieslos, protams, tur ir daudz no zinātnes un tamlīdzīgām lietām, bet es tomēr cenšos iespaidīt smelties no ļoti daudzām dažādām nozarēm. Es uzskatu, ka rakstnieks nevar tā vienkārši tikai par vienu jomu domāt un visu dzīvi tikai malties, jo tad viņam nav par ko rakstīt. Viņš varbūt labāk rakstīt, viņam trūkst materiālu. Bet, ja gadījumā kāds domā dāvināt grāmatas jaunošiem, pārāk jauniem bērniem savu grāmatas neieteikt dāvināt. Tur iekšā ir visādas... Lielākaties stāsts ir samērā nopietni un tur daudz vardarbības un tamlīdzīgas lietas un visādas pieaugušo lietas. Bet viens stāsts, no kuras lasīšu fragmenti, ir varbūt nedaudz nenopietnāks šodien, ir ļoti īsts. Ne fragmenti, izlasīšu visu. Bet lai visi saprastu, jo es zinu, ka te ir dažādi gadgājumi cilvēki, kuriem varbūt nav priekšstats, stāsts ir par zombijiem. Zombiji, tie ir miroņi, kuri ir atdzīvojušies, un viņi grib nobeigt cilvēkus un atņemt un dabūt viņu smadzenes. Un tas apmēram izskatās tā. Smadzenes! Tas tā, vizuālam priekšstatam. Viņa jaunu dienu zombijas. Katru rītu Bobijs apciemo Čapku. Bobijs nokāpja pagrabā un pagrabina Čaka būra restes ar savu spieķi. Čaks tikai rūts un spļaudās griež nopuvušo zobu stumbeļus. Griš, graš, griš, graš. Čaks ir īsts vecis, jā gan. Ja vien jūs būtu redzējuši viņu jaunības gados, pasaulē vairs nav tādu zombiju kā Čaks. Metro meitenes sajūta, bet to pašu ar sevi uz Rīgā sabiedriskajā transporta.
publiskajā transportā vēl būtu daudz vairāk. Sēž meitene, jā. Jā, un tu viņu novēro, un tu viņu izbaudi, viņai pievērs uzmanību, un tu saproti, ka tur nebūs kontakts. Bet jums ir tā neredzamā saite, un tajā pašā laikā jums nav iespējas savienoties. Tiem bieži negadās lasīt. Savā ziņā viņš ir sociopāts.